Karstajā laikā, kad cilvēki steidz veldzi meklēt peldoties pašvaldību oficiālajās peldvietās, glābēji strādā pastiprinātā režīmā. Jau tiek ziņots par gadījumiem, kad nācies sniegt palīdzību, turpina Ilze Daukanta Sterģe no Zemgales reģionālās televīzijas. Glābējs Edgars Jelgava atzīst, nekas īpaši nav mainījies no pērnā gada. Cilvēki joprojām ir neapdomīgi uz ūdens. Bija gadījums, kad cilvēks spēlējās trīs jaunieši pie bojas un ākstās it kā viskārtībā. Divi izpeldēja krastā, trešais gar to boju joprojām ņemās. Bļaus sāka bļauti palīgā, likās, ka ākstās. Beigās sapratām pēc kādām 5 sekundēm, ka tomēr neākstās, ka pietrūka spēks. Un tad devāmies ātri ar laivu un ar šo palīdzību piepeldējām klāt. Nomierinājām bišķi, iedevām pieturēties, savācās spēkus un tad beigās dabajām ievilkt laivā un nogādāt krastā. Latvijā katru gadu noslīgst vidēji 136 cilvēki, no kuriem aptuveni katrs 9. Ir bērns vai jaunietis. Kā norāda glābēji, tieši pārgalvība un neapdomība ir biežākais iemesls, kas noved pie nelaimes. Šobrīd ūdens nav pietiekami uzsilis, ir karsts laiks ārā, cilvēks sakarst un metās ūdenī. Pa 3, pa 4 metās ūdenī, un tā var būt situācija, kad izveidojās, var iestāties šoks, ķermenī krampi, varbūt sirdsdarbība, asinsrites traucējumi, varbūt kā rezultātā var notikt arī kāda nelaime. Līdz ar to mēs šādiem cilvēkiem skaidrojam, ka nu, tā nevajadzētu darīt. Tāpat tās ir gadījumi pamanīti jau tādi, kad, diemžēl, arī vecāki veica dažādas akrobātiskas vingrinājumus ar bērniem ūdenī, metoties kājām, un tad arī skaidrojam, ka šādi var notikt bērns to satraumēties un būtībā palikt pat uz mūžu, teiksim, invalīds. Un tad, protams, ir arī gadījumi, kad pūš vējš no krasta, un bērni vai arī pat pieaugušie ir ar kādiem matračiem ūdenī, un viņus tos matračus sāk pūst prom. Nu, un tad bieži ir tā, ka cilvēks noliec ūdenī nocāk peldēt uz krastu, bet šo matraci turpina nest ūdenī, un tad mēs arī piedalāmies glābšanā. Nereti atpūtnieki ar katamarāniem iebrauc oficiālajās peldvietās, bet šāda rīcība ir aizliegta, jo rada nopietnu apdraudējumu citiem. Tāpat, dodoties atpūtā pie ūdens, ir jāgatavojas iepriekš. Jāņem ūdens līdzi, varbūt kaut kāds lietu sardziņš, šeit ir mazi bērni. Pēc iespējas biežāk samitrināt kaut kādu pierīti, ja bērns neiet ūdenī. Latvijā ir ap 60 oficiālo peldvietu. Jūrmalā ikdienas par iedzīvotāju drošību rūpējas 20 glābēji. Jelgavas pludmalē pie Lielupes 4. Glābēji atgādina arī likumu. Bērni, kuri nav sasnieguši 12 gadu vecumu, ūdenī atrasties vieni paši nedrīkst. Ilze Daukanta Sterģe, Igors Paļižājevs, Zemgales reģionālā televīzija.